Re, viss ēters ir te! Vardarbīgus skolēnus tomēr nesūtīs mājmācībā. Par to, ka šādi grozījumi izglītības likumā nav iekļaujami, vakar sprieda Saeimas izglītības, kultūras un zinātnes komisijā pirms galīgā lasījuma. Tomēr vardarbība skolās jeb mobings ir viens no sāpīgajiem jautājumiem Latvijas izglītības sistēmā, kura mazināšanas jautājums paliek neatbildēts. Vai tomēr atbildes ir un tās tikai jāievieš dzīvē? Uz interviju mums pievienojas kustības Neklusē pārstāvi. Jā, Māra Kandžāne, labrīt. Labrīt, labrīt. Mēs noteikti vēlētos jautāt tiešām par šiem grozījumiem, kas tā kā bija iecerēti, daudz apspriesti, daudz kritizēti un pamatīgi emocionālo vētru sacēluši, kas tika aizstāts ar tādu uzdevumu ministrijām informatīvu ziņojumu sagatavot par emocionālās un fiziskās vardarbības izskaušanu un nepieļaušanu izglītības iestādēs. Un tam tāds ilgāks laiciņš tagad ir dots. Bet lēmums neiekļaut šo risinājumu par atkārtotu vardarbīgu skolēnu aizsūtīšanu mājās uz kādu laiku, vai tad nu, ir gandarījums par to, ka nav šis par sliktāko potenciālo Saeimas lēmumu dēvētais lēmums pieņemts? Viennozīmīgi ir gandarījums, bet tai pašā laikā nekas nav beidzies. Jo tas, kādēļ arī mēs ar citām nevalstiskajām organizācijām, psihologiem un psihoterapeitiem iestājāmies pret šiem grozījumiem, jo tas nozīmētu skolēnu, kuram ir uzvedības grūtības, kurš nodarbojas ar vardarbību, aizsūtīt viņu uz mājām, mēnesi izolēt arī no skolas vides. Arī iepriekšējā šajā piedāvājumā nebija arī nodrošināts tas, ka šim skolēnam un viņa ģimenei arī tiks nodrošināts kāds atbalsts. Kas nozīmētu, mēnesi šis skolēns pavada mājās vai arī šajā periodā ir uz ielām vai kā citādi, ja ģimenē nespēja nodrošināt mācības, tad skolēns atgrieztos skolas vidē, un šī vardarbība varētu kļūt tikai sāsinātāka gan pret vienaudžiem, gan arī pret tiem pašiem pedagogiem. Nu, jāteic gan, ka kritiku arī, zinām, rūgtumu ir paudusi gan izglītības darbinieku arotbiedrības vadītāja Inga Vādanga, arī Rudolfs Kalvāns, kurš savukārt pārstāv skolu vadītājus, sakot, ka nav sadzirdēti un ka cilvēki, kas ir runājuši publiski, ir ārkārtīgi atrauti no realitātes. Ka, protams, viss ir pareizi, bērni nedrīkst izolēt, ir jārisina problēma, bet realitāte ir tā, ka skolā vienkārši nav to resursu, lai problēmu risinātu. Nav palīga personāla, nav šo te speciālistu un tālāk nekur uz priekšu nemaz netiek. Šeit es viennozīmīgi piekrītu šo asociāciju vadītājiem, jo tiešām skolām trūkst resursi. Tas ir arī tas iemesls, kādēļ mēs pirms vairāk nekā 4 gadiem arī izveidojām sociālo projektu Neklusē, jo jau tad skolām trūka resursi, jau tad skolotāji, vecāki nezināja, ko darīt šādās situācijās, jau tad trūka atbalsta personāls skolām, gan sociālo pedagogu, gan psihologi. Un tas, ko arī izglītības komisijas vadītājs ir uzdevis izglītības zinātnes ministrijai, Labklājības ministrija un veselības ministrija pašlaik izpētīt gan šo, kas ir vardarbība skolas vidē, gan iekļaujošo izglītību, kas tad notiek, kāda ir situācija, kas skolā trūkst. Bet es pārtraukšu, nav tomēr skaidrs jau, kas notiek. Jo man problēma jau ir gadiem. Nē, jūs pats sakat gadiem. Jo, kas ir noticis? Arī pirms gada veselības ministrija gatavoja šo konceptuālo ziņojumu. Un tā arī kurš tālāk, ne viņi sagatavoja, bet kāda cita ministrija, kas ir izglītības zinātnes ministrija, iestājās pret, ka šo tālāk ziņojumu kaut kur jāiet. Jo tas, kas parādījās šajā ziņojumā, ka sistēma ir sadrumstalota, ir dažādas iniciatīvas valdības finansēti pilotu projekti, kas ir uz īsu periodu, bet tai pašā laikā šī problēma kopumā sistēmiski netiek skatīta. Tas pats arī par datiem tiek pētīta situācija gan no IKVD puses, gan citas puses. Ir arī skolas, kas īstenībā slēp šo situāciju un saka, nē, mūsu skolā vardarbības nav, respektīvi tā problēma ir jāskata ne tikai skolās, bet īstenībā, ko arī pašlaik pētīs, kas notiek pirms skolā, kas notiek vispārējās izglītības iestādēs un kas notiek arī augstskolās. Jo tas izglītība ir jāskata kopumā. Un ja šī problēma tiek ielaista jau pirms skolā, tad, protams, sākumskolā tas tikai paliek arvien lielāks. Un sākas mēs redzam pamatskola, vidusskola, kur jau pedagogi, protams, netiek galā, jo tā vardarbība ir izaugusi tāda, ko ir grūti ierobežot.
Jā, nu par vardarbību runājot, īpaši šokējuši, protams, ir notikumi Liepājā, kur skolotāja tika sadurta. Un tas kārtējo reizi, es atvainojos, arī ir uzjundījis vēl arī tādus jutīgus jautājumus, piemēram, par to, vai skola būtu jāinformē par to, ka audzēknim ir kāda noteikta diagnoze, kas iespējams varētu ietekmēt viņa uzvedību, kas savukārt iespējams varētu būt bīstama apkārtējiem. Šeit arī atsaucoties uz Ņikitu Bezbraudovu psihiatru, ko skolotājiem dos šī diagnoze. Skolotājiem un skolas vadībai ir jāzina, kas ir jānodrošina skolas vidē, lai šim skolēnam nodrošinātu atbalstu. Man vēl nesen pirms dažām dienām bija arī saruna ar vienu skolas sociālo pedagoģi, kura arī zvana izmismā, ka mēnesi viņa strādā ar vienu konkrētu klasi, kurā ir viens puika, kurš neprognozējami uzbrūk citiem skolēniem. Un tad sarunas laikā es jautāju, bet kā ir, nu, varbūt šim bērnam ir kaut kāda iepriekšēja pieredze, varbūt viņam ir jānodrošina atbalsts. Un sociālā pedagoģa saka, jā, viņam ir jānodrošina atbalsts, bet mēs varam nodrošināt, un mēs to nodrošinām tikai latviešu un matemātikas stundās. Citās stundās mēs to nevaram nodrošināt, piemēram, darbmācībā, kur jāstrādā ar šķērēm, adatām un tā tamlīdzīgi. Tur šis atbalsts personāls nav pieejams. Un tad es saku, nu, bet dodieties tālāk uz izglītības pārvaldi un sakiet, ka jums ir nepieciešams atbalsts. Līdz ar to skolas es iedrošinātu, tā teikt, neturēt šīs problēmas pie sevis, bet doties un, tā teikt, skaļi arī teikt, kāds atbalsts ir nepieciešams. Nu, tas svarīgākais, jā, lai skaļi pasakot, tas tiešām tiek sadzirdēts un, kā jūs sakāt, arī centralizēti visaptveroši risināts. Tieši tā. Tik fragmentāri, ka vienā stundā ir, citā stundā nav. Bet jūs paši arī veiktajā neklusē aptaujā, es saprotu, esat gan vecāku, gan skolotāju, gan skolēnu jauniešu pozīcijas skaidrojuši par dažādiem ieteikumiem, kā novērst vardarbību jeb mobingu, kas ir tie galvenie atzinumi un kā tas iet kopā ar to, ko mēs reāli jūs, mēs visi varam sagaidīt no šīs starpministriju darba grupas, kas ir uzdots meklēt risinājumus. Tas, kas parādās pētījumā gan šajā, gan arī iepriekšējos, kā skolā ar bērniem, skolēniem tiek runāts tad, kad vardarbība jau ir iestājusies. Respektīvi, kad ir konkrēta situācija. Nevis preventīvi tiek runāts par to, kā aizstāvēt sevi, kā palīdzēt citam klasesbiedram, ja redz, ka dara pāri, ka ir jāvēršas pie pieaugušā, lai šis tiktu ierobežots. Tā kā viens ir, ka jā, tiek runāts tikai tad, ka situācija jau ir iestājusies un ko ir sarežģītāk risināt. Un nākamais, kas parādās arī gan vecākiem, gan arī skolotājiem trūkst zināšanas vēl joprojām, ko tad darīt. Ja bērns ir vai nu cietušais vai arī pārdarītājs, kā mainīt šo uzvedību, kā saprast tos cēloņus, tas ir tas. Ar bukletiem būs par maz droši. Jā, un būsim godīgi, ir vecāki, kur vienkārši arī nav ļoti interesēti. Jā, un tas ir tas, ko vakar arī Izglītības komisijas vadītājs kopā ar Ilzi Kurmi un citiem pārstāvjiem no ministrijām arī runāja, ka jau pašlaik īstenībā ir tas, ka skolām ir noteikumi, kas attiecās gan uz skolēniem, gan uz vecākiem. Un tad neviens tos vienkārši nepilda? Nu, tieši tā. Ir arī vecāku sapulces, kur tiek izdalīti iekšējie kārtības noteikumi, tiek savākti paraksti, bet pēc būtības tie netiek pielietoti. Tāpēc es arī skolām aicinātu tā teikt, skatīties, kādas ir gan pedagogu atbildība, gan arī tiesības, un arī atgādināt par šiem noteikumiem un veidot arī ciešāku sadarbību ar vecākiem. Un komunicēt ne tikai tad, kad ir pārdarīšana, ir vardarbība, jo skaidrs, ka tad šī komunikācija būs sāsināta un emocionāla, bet tai pašā laikā iesaistīt un arī vērsties pēc atbalsta pie vecākiem, ko vecāki iespējams ģimenē var pārrunāt, kas atbilstoši palīdzētu tālāk skolas vidē risināt šo jautājumu ar visu klasu kopu.